Re, viss ēters ir te! Seši Latvijas komponisti – Pētera Vaska, Artūra Maskata, Andra Dzenīša, Ērika Ešenvalda, Jūra Karlsona un Andrejas Licka kopdarbam jubilejas mesai. Pirms pāris gadiem bija jākļūst par Latvijas radio kora 80 gadu jubilejas kulmināciju. Taču pandēmija, kas mainīja visas pasaules lietu kārtību, rediģēja arī šo ieceru. Jā, jubilejas mesa piedzīvos savu pirmaskaņojumu šā gada festivāla Eiropas Ziemassvētku atklāšanā šovakar 2. decembrī Rīgas domā un stāsta Ilze Strenga. Īpaši Latvijas radio, kuriem rakstītā jubilejas mesa, būs īstena latviešu mesa dažādi krāsot. Kā freska, veidot ar dažādiem rokrakstiem, kurā savas emocijas atklās komponisti Pēters Vasks, Artūrs Maskats, Andris Dzenītis, Ēriks Ešamalds un Juris Karlsons. Mesa noslēgsies ar Andrejas Licka lūkšanu Debesu Latviju, latviešu valodā ar Annas Rāncānas dzeju. Man allaži gribējies būt caur un caur ar tādu latviskās identitātes vai savas identitātes zīmi, un tāpēc caur un caur tā ir latviešu vai Latvijas jubilejas mesa. Mesā iekļaujas jau divi senāk rakstīti opus – Pētera Vaska, Agnes Dei, ar mūžīgās gaismas noskaņu un Artūra Maskata Kiri. Mesa radās laikā, kad teroristu lidmašīnas ietriecās pasaules tirdzniecības centra ēkās Ņujorkā. Tāds iekšējais protests un tāda iekšēja stājas sajūta, man liekas, ir šajā lūkšanas šajos vārdos. Kungs apžēlojies, bet tajā pašā laikā mēs būdami mirstīgi, būdami zemes cilvēki, mēs domājam par kaut ko vairāk un kaut ko lielāku, vēršamies pie šī spēka. Juris Karlsons jaunu darbu Glorija dēvē par savas mīlestības noslēpumu bez fanfarā. Kredo daļa uzticēta Andrim Dzenītim, ļoti atbildīgs teksta materiāls. Ticības apliecinājums sekojot Dievam un viņa darbiem. Gribējās, lai visa šī mūzika man ir ļoti gaiša, bez izņēmuma. Tanī skaitā par to, kur ir runa par krustāsišanu vai par kaut kādām šīm ļoti tādām dramatiskām epizodām. Es būtībā visu šo tekstu uztveru kā vienu tādu gaismas virpuli, varētu teikt, un to man ļoti gribējās ar šī te vārdu kredo ieslēpt. Ērika Ešenvalda Sanctus Benedictus būs smeldzīgs cildinājums visaugstākajam. Arī komponists jūt ilgas pēc miera pasaulē. Tad, kad arī tu gribi slavēt Dievu savās ciešanās, tur iezogas tāda smeldze. Bet tomēr tā smeldze apvienojumā ar tādu gara skatījumu uz nākotni, uz brīvību, uz sāpju noglāstīšanu. Jā, tāds ir mans Sanctus Benedictus. Kāds būs jubilejas mesas kopīgais skanējums? To varēs izjust tikai pirmatskaņojuma brīdī Doma baznīcas svēldēs, 2. decembra vakarā, kad Latvijas radiokurim un orķestrim Simfonija Rīga pievienosies Doma ērģeļu varenība. No vienas puses tas ir tāds lielais nezināmais, no otras puses, man liekas, tas pats piešķir visai tā lietai tik lielu dzīvību. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.